Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrs Artis Pabriks Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un ministrijas speciālistiem uzdevis izstrādāt plānu karavīru skaita palielināšanai Latvijas armijā. Pašlaik ar katru gadu to skaits samazinās. Tā pērn profesionālajiem dienestam pievienojās 475 jauni karavīri, kas ir krietni mazāk nekā gadu iepriekš. Es esmu teiks uzdevumu ministrijai un arī komandierim nākt pie manis ar ziņojumu, kādā veidā mēs spētu veiksmīgāk audzēt mūsu personāla skaitu. Jo mums ir vajadzīgi jauni karavīri, mums ir vajadzīgi jauni zemesargi, mums ir vajadzīgi jauna pieeja, kā mēs šo mērķi varētu sasniegt. Šis jautājums vēl ir procesā, es šeit atbildi šodien nevaru sniegt, kā tas notiks, ir dažādi veidi. Mēs izsveram dažādas metodas, tai skaitā arī intensīvāku pieeju valsts aizsardzības mācības apgūšanai.